Labrīt visiem. 8 no rīta, bet vēl rokas jau melnas. Vakar veiksmīgi beidzās Voyager Club Unite pasākums. Protams, gribējās vairāk mašīnītes, bet ir kā ir. Savu mašīnīti arī nebija vēl pabeidzis. Šodien jau no 6, ne, diršu no pus 7 ņemos vienkārši. Lampiņus atpakaļ salieku aizmugurē, šitās 4 ir aizliegtas, viņas ļoti, ļoti traucē. Tad ir duga atpakaļ jāpieliek. Igaunija arī vīrs saka, ja tev uz duga stāv miglas lukturi, tad tas ir kronšteins priekš miglas lukturiem, un tā nav nekāda duga, un to oficiāli ej tehnisko apskati. Tāpat viņam arī augšā, kur man mazās lampiņas nepatika, tagad man stāv normālas lielas, tāpat es vēl lielākas uzlikšu augšā. Un viņam arī galvenais, lai nedeg tās lampiņas. Kad viņas ir, tas viss ir kārtībā, vai ne? Bet man sevišķi visvairāk, kā viņi skatījās zem spoilerišu, kaut vai viss aizlīmēts, vai ne? Tur taču vadi pienāk. Nē, tas viss jāņem ir ārā. Saproti, es visu ikdienas autiņam neko neteiktu. Visi kārtībā. Šitais ir šovu autiņš. Tomēr viņam kaut kādu medaļiņu iedot, kaut ko tamlīdzīgi visos pasākumos piedalās. Kaut cik jābūt arī cilvēciskiem, bet inspektori tur jau nav vainīgi, viņus atkal no augšas drātē, un viss mums tā arī tāpēc sakārtojās. Igaunijā vienkārši nav tik lieli kantori pašā augšpusītē kāpiem. Pats interesantākais, ka visiem elektromodeļiem vai ne, nāk tagad tādas lampas priekšā, ka tu brauc reāli, viņas spīdina acīs, bet viņas ir rūpnieciski certificētas un visi kārtībā. Kaut vai šitām ar visām lampiņām stāv certifikāts, ka varētu stāvēt, bet te nevar būt vairāk pa vienu gabarītu lukturīti priekšā. Un aizmugurē arī tikai pa vienam gabarītu lukturītim. Ja tev ir uzlikti vēl 2 papildus gabarītu lukturīši, tas jau laikam šausmīgi apžilbina un tas ir atļauts. Kaut vai arī jaunajiem tiem elektromobiļiem tur aizmugurē pus aizmugure spīd. Bet tas ir cits stāsts. Mums kā nekā jāiet visiem uz elektro. Jau jāsāk domāt, kā tur ielikt kaut kādu 300. Labrīt, mani draugi, dārgie, mīļie, labie. Klausies, šodien ir 2. Diena. A piekdien mēs ar Kārlēnu jau startējam uz Alitusu garāžu šovu. Un tālāk es uz Vāciju, uz Holandīti. Viņš atpakaļ uztaisīsim. Pirmā tūra ir Lietuvā, un tad jau tālāk pa Poliju. Klīdīšu pa pasauli, braucu ielikt matracīti, babuškai vēl viss brauc konfektīte, bet ir vēl tādi mazas niansītes. Pasakiet, lūdzu, tauta, vai jums ir tā, ot, kādreiz, kad mašīna ir pilnīgā kārtībā, ot, tā liekas, saprotiet, nedeg nekādi check engine, nekas, ot, tu brauc un domā, ko vēl vajadzētu sataisīt. Vai vienmēr ir kaut kāda maza astīte, ko vēl vajag salabot, sataisīt un padomāt, aha, ar tādu var, ar to bīstami, vai tur man grišiņ grab kaut kādīgi. Man laikam nav bijusi tāda mašīnīte, kur es varētu pateikt, vot te man vairāk darīt nav ko. Tāpat kaut kur kaut kas ir tāpat jāizdara. Es nezinu, tagad es braucu un priecājos. Nu, ar motoriņu liekas pastīšu pa galdiņu, pa koku. Un ka te, nu, viss ir baigi skaisti pagaidām un baigi patīk, kā viņa brauc, vai ne? Manas mīļās garāžiņas. Nu jau pavisam drīz, vēl drusciņ palicis. Vienreiz aizbraucu izpeldēties, un tāds šausmīgs lietus atgūlos. Bļin, es jau kaifā iekritu, saproti, liekas, kā tā, bet afigena. Nu bombīgi mana babuška izskatās no priekšas. Braukšu pie Aigarī, atstāšu, lai uztaisa man tepiķīšus. Un atkal mēs esam Kaļķu ielā 13.
Vēl bišķiņ. Uzreiz filmēju, gēdoti. Es domāju, tu strādā. Ej, tu nostā, tu esi izaudzis. O, to es saprotu. Saproti, citi saraujās. A tev, Aigar, var redzēt, ka ģeles iet. O, to es saprotu. Klausies, pēc krāsiņas vēl svežoks. Viss nevar kāpt. Beidz. Viņš vēl nav nožūs, jāiet apstīties. No paklājiem ir kaut kas jauns asortimentā vai viss tas, kas bija iepriekš pieejams? Šitais te, jā? Bēšīgais. Šitais arī jauns. Jūnai. Nu, vajadzēs kādreiz tev vien sarkanu tomēr iegādāties. Nē, skaidrs. Nē, mēs sarkanu viediņus ušūsim un būs super. Aigar, es gribu tev atstāt mašīnu, tu braukt projām, man tur ir tā lēma garu. Jā, tāpēc es tev arī viņu gribu atstāt, bet tā, lai arī to sarkano maliņu, kuru tu apšūstlē, lai redzētu, zini, lai viņš tāds smuki ieguļās. Nu, tāda sarkana lentīte ir. Jā? Lentīte vai ar šito dieglamā? Kā tu teiksim? Lentīte būs. Nu, ar kuru tu to melnu materiālu taisam? Taisam šito un ar lentas maliņu. Davai. Un disko busam dzeltena arī ir? Dzeltena nav meliņa, ir tikai diegs tikai. Šo, šūsim diegu dzeltenam diskobusu. Aigar, atslēdziņa lūdzu. Čau. Labi. Igor, akal tu dzirdi man uz darbiniekus, es nezinu. Cik Jā. Mēs uzlaisījām eksperimentu, paskaties. Šito ir dīzveidā kviela un klāt pielējām ūdeni. Jā. Kad mēs sajaucam, viņš nekur nepaliek, viņš nosēžās lejā. Redzi, mazi burbulīši. Jā. Ko tas nozīmē? Jautājums, kā mēs viņu varam dabūt ārā? Nu, bākā. Atkal tu lej bez manīm, es nezinu. Cik tur ir jālej uz 500 gramiem ūdens? 10. Un ūdens vairs nav. Paklausies, vielas nezūdamības likums. Nekas nekur nerodās un nekur nepazūd. Jā, respektīvi notiek tā. Ūdens molekula tiek sajaukta, pārauta. Izveidojās viens kopējs šķidrums. Un Puņķi tas, kaut kādi. Nu, tas ir varbūt no kaut kurības, jā. Un savukārt tas šķidrums, tas izveidojās, viņš sajaucās ar dīzeļu degvielu. Un tagad šitas te ir ļoti labs eļotājs un tīrītājs degvielas sistēmā. Ja mēs tagad šito pielējam iekšā un izbraucam, nu, pieņemsim 20 km, viņš ļoti labi iztīra sprauslu. Viņš Jā. Ļoti agresīvs. Viņš iztīrīs sprauslu, satīrīs. Mums bija sprausla arī vakars, ne? Mums sprausla arī vakars. Tas bija joks. Viņš tātad saiļo ļoti labi un satīra. Un viņa tagad tušna baigi dzidrā palika. Un viņa paliek dzidrā. Mēs esam mēģinājuši. Klausies, mūsu tauta jau lies 10 litri bļina saļarkas. Trīs ūdeni un bišķiņ šito klāt. Cik šitais maksā, nu? Nu, cik šitais maksā? Šitas maksā jūsu klientam aptuveni 20 eiro maksās. Jā, un viņš ir cik man jālēj uz bāku? Visa, viss? Tātad šeit ir 400 ml un viņš ir paredzēts uz rezerves degvielu. Pieņemsim rezerves degvielu, mums ir ap 10 litri. Jā, un cik man jāielē? Šitas arī jāielē. Visi jāielē. Un viņš iztīra to visu, un kas tur ir? Notiek tas, kas tur notiek. Viņš dabū no turienes ūdeni ārā, mitrumu. Mēs ar viņu pabraucam, ar viņu obligāti jāpabrauc, ar to minimālo daudzumu. Un pēc tam mēs lejam degvielu un braucam. Šitā ir interesanta zīmīte. ITV, spāņu valodā, tas ir CSDD. Mhm. Ir? Jā. Laba sūce? Jā. Būtu jāmaina, vai ne? Sakrati šito. Radiatoru biznes ir beidzies. Radiatoru veči. Renox ir bankratējis. Vieni, kas nolēma nomainīt radiatoru, otri, kuri tomēr paņemšos. Ja? Jā. Pārdot mašīnā, tas ir vielē. Viņš jau ir ciet, jā. Viņš jau ir ciet. Un ja tev sistēma būs karsta, un viņai jāuzkarsē. Mm-hmm.
Es vienkārši domāju, saprotiet, tā mašīnai man tie pečkas radiatori ir tā, ir viņi aizdirsti, saprotiet, nav pie silda, bet jā, es... Un paskaties, kas tur ir, ja? Viņš tāds polimērs ir, ja? Jā, bet tad, kad viņš ir karsts, viņš ir tādā viendabīgā masā aiziet, ja? Bet kas ir interesanti, tad, kad aiztaisa ciet, tu nolēj nost, viņš ir aiztaisījis to cārumu, ielēj normālu un viss un tev darbojas. Var liet nākošam iekšu. Igor, šito štelīti es esmu redzējis, reklamē viņi visu vai ne, bet reāli es esmu cilvēkiem, ot, nu patās vakar aizvedu Aigariņam uz auto metro, es viņiem saku, nu CO nevar iziet, vienkārši dīzelītim nevar iziet CO. No piecām provēm, pat no sešām, seši pozitīvi rezultāti, visi izgāja. Pēdējais man bija BMW, nu, X5, bet viens no pirmajiem arī. Ot, pietrūka, drusku pietrūka viņam atgāzēm. Visiem mana recepte nāk klāt. 10%, tu saki, ka pat vairāk var liet, 20%. 20%. Es nezinu, kāpēc viņiem iedod puslitra burciņu un jau pilnīgi pietiek. Un vienu devu, es viņiem saku, uz 20 litriem ielēju degvielu, pabrauk kā dienu un braucu uz apskatīti. Visi ir pilnīgi izgājuši. Saproti, bet vienreiz man sūdi sanāca, es gribēju liet iekšā razdatkā vai ne, man sūdīga pistole. Es nu, viss palika man lipīgs, saproti, un tāds, ka es viņu nevarēju vienkārši atmazgāt. Un man jau sāka bailes rasties, kad vai tikko atremontoja tā motorā, es varu liet bailes, kad kaut ko viņš var aizķēpāt ciet, jo tas ir tāds medus, saprotu, vecai mašīnai viss ideāli. Bet tu saki, ka tu šitai mauģukam visu esi to izdarījis. Izstāsti, cik tu esi ielējis procenti? Tātad 20%. Viņš stāv motorā, jā. Reduktorā 20% un šitas stāv automātiskajā kārbā. Jā. Princips abiem diviem līdzīgs. Kā vienu, tā otru var izmantot kā montāža ziedi. Cilvēki, kas taisa kārbas, šito izmanto kā montāža ziedi, baigi priecājās, lipīgs bez gala. Šito tāpatās izmanto kā montāža ziedi, bet viņš ļoti labi sajaucās ar eļu. Un viņam tas lipeklis pietura eļļu pie mehānismu. Tas nozīmē, mums nebūs sausais starts. Es zinu. Jā, Igor, vienkārši man bailes par to. Jo, saprat, tas motoriņš, man vojāģerim, viņam otrā galva neļļojās, tie kanāli tādi. Bet nu, viņiem tāda kā slimība. Es arī montēju to motoru, es neņēmu šito, jo es nevarēju, viņš tik ķēpīgs ir, saproti, visas rokas, viss, tāpēc es, bet viņš sajaucoties ar eļļu, paliek normāls šķidrums, jā. Pilnīgi nekādu problēmu. Mēs varam uzveistīt eksperimentu, ielējam burciņā eļļu, pielējam šito klāt, un tu redzēsi viņu kā viendabīga masa, jā. Viņš nenosēdās. Es savu motoru, ja prolongu visu saliku kopā, strādā, konfektīti, viss ir labi. A ko tev saka, tev viņam garantija ir, viņi neko pret šito? Nē. Neiebilst. Visu zin, ka tu darbojas, viss darbojas. Igor, viss paldies. Vienkārši es baidījos godavārds savā motoriņā. Es ieliešu iekšā, man tieši tuviņās. Es jau nobraucu 1000 km pēc remonta. Un es uztaisīšu visus tavus pakalpojumus un braucu ekskursijā uz Austriju. Jā, tur jau vienreiz trāpīts ir. Tad jau viņi ir izturīti. Vienmēr esmu teicis, ka nevar mainīt eļļu. Nekā vispār neko nevar darīt pirms liela reisa, vajag vismaz kādu štuku pabraukt, bet man iznāk atkal viss pēdējā brīdī, bet nu, nekas es domāju, ka būs. Cukuriņš viss kā vajadzīgs, jauna filtriņa, jauna eļiņa, jābūt ideāli. Nu ko, taisām bākā kokteili, liešu 10% puslitru šito AFMT un puslitru medu, tas ir stabilizātoru klāt. Tas stabilizātors tāds baigais medus. Bet nu, štelle, ja jauna audija iekšā, tad vecā babuškā, es domāju, būs vienkārši cukuriņš. Ja viņš līdz vakaram ielīs. Opanā.
Tas skaisti. Un visas lampiņas deg, viss ir salikts. Atpakaļ šitās es gribu pārtaisīšu, pēc tam kaut kad nepatīk tādas varžetas uz āru. Otrā pusītē vēl Voyager klubs jāuzlīmē. Tad jau parīt ceļā vēl jāsakārto visas jumta kastas, viss pārējais. Ātrumkārbā tikai pieliešu Lukas piedeviņu šito, kas ir kārbā un domāts pieliešu. Kā man to izdosies izdarīt, nezinu. Arī pilnu neliešu man tur ir uz minimumu puslitru neliešu. Nu, pa lielam viss ir izdarīts. Ne? Labrīt! Rītdien jābrauc agrais ārā. Vēl jāapskatās viss, kas notiekās ar reļiņām, ar visu to. Čau, Roka! Ai, Rauks ir līdzroka. Vēl jāpaskatās, vai čainīgs strādā, pārveidotāju visu saliku, visu izdarīju, apstīšos līmeņus. Maksimums, tīrs maksimums. Teikenai tāds kaļķīts neliels jāielē, ētiķis bišķiņ jāuzvār, lai svežoks būtu. Nu. Apstīr, šitais arī viss aizsērējis, knapi čurā. Arī etiķīti iekšā jānoskrūvē uzgrieznīca. Arī čainikā iekšā iešau mājās noskrūvēšu. Uzvārīsim mēs visus mūsu labumus, lai atkaļķojās drusciņi. Jā, brauc. Laimīgi. Ai, cik jau. Mēs tikai rītā braucam, vēl šodien jāsaliek viss līdz galam. Pareizi, no feini, no. Karlens ar pie braucam. Opa. O, viss notiekās. Davai uzvāram pārbaudes pēc. Skaisto. 11,7 tūliņi izslēgsies čainiciņš. Ideāli, viss te darbojās, viss notiekās. Bas jāsī, jāsalkrāmē, jāaptīra, jāiztīra bušķi. Nosmērēju jau jaunos tepiķīšus. Važo! Ar Kārlēnu rīt kopā maucam. Paldies, ar visiem šitiem štruntiem ņemoties, es jau man tā liekas diena beigusies, ne? Tā lampiņa, tas ir super, pie kur es saliku iekšā. Nu, šitādus te vienkārši laureni, smaržīgos piparus parastos zupiņai, lai man nav jāčekājās tur pa paciņai. Sieviņi saka, lai es Anniņu paņemu, es gan jau kādu citu Anniņu sastaršu. Tā tas man jāieliek mašīnā. Sālstrauks man ir krūtais, iebēra normālu sarkano sāli. Pagājušais nopirka kaut kādu smalku šausmīgu. Es jau sākam krāmēt. Atbrauc ar disko mašīnu pie Aleksa uz servīzu. Uztaisīt savirzīti, savādāk stūra šķībi būs arī dienu braucot jātur. Apties, cik viņam smuki viss ir tāds. Disko būs vienkārši šitanī garāžā iederās tā kā nu tikai. Blākus te ar mākslinieku mašīna tāda smuka. Noformējumu dizainu ar uzlīmītiem. Bišķiņies peribur uztaisīju ar 18, bet tā man šova mašīna, lai ir, cik pat ir tā braukšana.
Aleksandram arī atpūtas telpiņa, tāda art video magnetofoniņš. Viņš ļoti ar močiem pats nodarbojās ar emkam. Šī ten pareizie mocīši. Man nav tik daudz certifikātu. Neesmu tik liels speciālists. Apsties, cik forši iznāca no servīza ārām, mežiņš blakām, barotava, gan jau stirniņas ganās, vēl kaut kas. Meža cūkas atnāk ciemos. Aleksandrs Artā pats priekš tikai vēderam nestrādā kaut ko sirdī, arī tāda pareizā garāžiņa, vai ne? Čik, bet moči nav. Moči parasti, viņam divas emačkas te stāv. Tagad viņš tieši taisa restaurāciju viedēji nokrāsots viss. Tāds afigenda, tik smuki izskatās, ka šitādī garāžā tā semačka stāv. Vot katram savs sirsniņai kaut kas ir. Vot tas ir pats labākais, ka tu vari kaut ko atrast sirdī. Kaut ko šitādu. Nu tā, zem motoru pārsaka visu saliku. Līmenis ir milimetri divi zem maksimuma. Paņēmu ļitruhu līdzi. Donkratiņu pieskrūvēju. Ir viss kā vajadzīgs. Pa lielam te vairāk darīt nav ko. It kā viss ir. Pārveidotājs ir, klemītes pieskrūvētas, viss, kas var būt atsiets, viss ir kā vajadzīgs. Jo, ejam tā. Salona arī. Produktus pa ceļam pirkšu ūdeni, tikai nopirku tur grozu paņēmu līdzi. Es jau aizmirsu, kas kur nāca. Tas bija dārziņu trauks, čainiks, kafija ir pats galvenais. Kaut kādas krūzītes paņemšu. Vai glādējamos kaut kādus vēl. Te bišiņ es izkrāmēju visus skapīšus, tepiķīšus ievedā Igars, ieprovēsim, kā ir jaunie. Nu, te arī būtu tā, kā vajag. Tagad tikai jumta, kās te visas pannas jāieliek atpakaļ. Rezerves riteņi. Zinu, man tāda sajūta, ka pārvācos. Apakšā viss pa lielam ir galds, krēsli, gāzesplīts, jaunā balonus, kaut kādus 8 vai 10 esmu izmētājis pa iekšu. Kompresoriņš ir za paskā, viss pa lielam ir vēl jāsaliek kastroļi un pannas un tāda visa herģa. Vēl viens katliņš pazudis ir ielikšu to, atradīšu vēlāk. Pa lielam te viss ir. Zini, gribēju uztaisīt tādu atslēgu komplektiņu līdzi, tādu dežūru plaķenītes, tādu 10-8 visādi, zini, kaut kādas galviņas, tādu nelielu somiņu ceļojošo savāk. Protams, savāc. Nekas. Gan jau paspēsim, striķis ir līdzi. Striķi jāieliek, vēl jumta kastē vienu kastrolīti. Pa lielam viss ir. Brauksim, kas var jaunai mašīnai notikties, vai ne? Riepu pārdur, te priekš riepā man viss ir. Tālāk, bet zini, no pagājušās ekskursijas pa Ameriku, man negaidīts tāds pārsteigums atnāca uz e-pastiņu. Tad mans apslēgties darbs. Tad mans apslēgties dārgums, šašliku vērtībā 8 šašliku porcijas, vai ne, ir atrastas. Un atrada Kristaps K., kas strādā uz fūrītes Amerikā, tāds baigi foršais puisis. Tas tādā īsamā skaidrojums. Nu, tad attiecīgi autobusu nokārto vai no zem C, vai no zem B klases. Vispār tāda baigā sajūta, kad pēc pusgada tev atrod tavu dārgu blādi. Un es uzreiz atcerējos, ka gribēju uztaisīt speciālas kapsulas tādas, lai varētu paslēpt. Protams, ka uztaisīju, bet pa ceļam es noteikti kādu pārsteigumu atkal kaut kur paslēpšu kaut kādiem maniem sekotājiem, lai ir un būs forši kaut kā tam līdzīgi. Nu. Došos ceļā, tad jau redzēs, nākošais sižetiņš būs jau, protams, ka mēs ar Kārlēnu, divatā Kārlēns mani šodien līdz rītdien līdz Litusam pavadīs, vai ne? To jūs visu video redzēsiet, tur jau būs pirmais tusiņš, viss tāds. Nu, kaut kāda šitāda mana sagatavošanās pa lielam eksperimentālais braucējs atkal uz 4000 kā minimums. Ja patika īkšķītis un čau visiem!